Labdien! Latvijas Republikas Nacionālo bruņoto spēku speciālo uzdevumu vienības kinologs. Labdien, es esmu Reis. Es esmu speciālo uzdevumu vienības kinologu grupas mediķis. Viens no biežāk izmantotajiem ekipējumiem VST operācijām urbānajā vidē. Fast drop descenders izmantoja desantēšanās operācijās. Uzbrukuma uzspurnis. Suņa navigācijas un kontrolas sistēma. Uzbrukuma somā bļoda. Camelbacks ar ūdeni, vismaz 2 litri. Pamatierots G36. Pamatierots urbānajā vidē MP7. Sekundārais ierots Glock 17. Suņa individuālais medicīnas ekipējums, kurā ietilpst cietušā karte, žņauks, pārsienamās saites, pārsējas krūškurvi brūcen, dekompresijas adatas, plāksters,